Nu, čau visiem. Nopirku austiņas. Viņš ir tāds parasts 2 eiro akšanai. Bet runa ne jau par viņām ir, bet par instrukciju. Austiņām instrukcija. Jā, man tā liekas, šis papīrs maksā vairāk nekā tās austiņas. Va. Un ja nebūs latviski, tas būs smieklīgi. Tā, grieķu valodu atradu, Ehedi, poļu valodu atradu, indiešu valodā, itāļu, čehu, estā ispāņu, RT, ne PT, portugaļu, rumāņu. Vāciešu arī pat nav. Āreko angliski, Nīderlande, Franči, Vācu, nu un poļu, ja. Un čeku. Mēs nezinām, kā lietot austiņas.